Vēlies izsmieties? Saturies! Atelpas nebūs! Jo uz 360 TV humora piekdienām tevi ielūdz Misters Beans. Tu jau zini, viņam parastas lietas izdodas aģgārni. Tāpat kā raibajai Bukinu ģimenei un amizantajiem Boruniniem. Taču neticamais šovs, trakā cīņa, atstās tevi uz pauzes. Pirms vētrainiem smiekliem. Šos un citus smieklīgos varoņus satiec humora piekdienās. Visas dienas garumā. Ekskluzīvi. Lielāko personību kanālā. 360 TV.